Sveiki, mani sauc Nils Saks, šis ir radījums Politika Saks. Laimīgi jums visiem jauno gadu! Diemžēl dažiem mūsu kolēģiem jaunais gads pienācis netik laimīgs, konkrēti žurnālistam Jānim Domburam, kura šovs Domburu studija mazo reitingu dēļ diemžēl tika atcelts. Labā ziņa ir tāda, ka šim raidījumam reitingi tikai aug, un mēs turpināsim arī visu nākamo gadu. Es skatos politiku, lai Jānim Domburam tas nebūtu jādara. Laimīgu jauno gadu! Laimīgu jauno gadu! Līdz ar jauno gadu pienāca arī Latvijas lielā diena, vai pareizāk viss lielais pusgads, Latvijas prezidentūra Eiroparlamentā. Diemžēl tā iesākās uz ļoti traģiskas un skumjas notas saistībā ar teroraktiem Francijā. Riskants noskaņas gaisā jautās arī šeit pat uz vietas Rīgā, kad nacionālistiski noskaņot spēki mēģināja izjaukt Latvijas prezidentūras atklāšanas pasākumu Nacionālajā operā, provokatīvi ielaužoties pašā koncerta vidū. Acīm redzot, baidoties no tā, ka arī mūsu valsts prezidents izrādīs līdzīgu reakciju saviesīgos pasākumos, viņš netika ielūgts uz pasaules līderu forumu Davosā. Toties, kur viņš tika ielūgts, ir 9. māja uzvaras svinības Krievijā. Любовь к родине – одно из самых мощных, возвышающих чувств. Она в полной мере проявилась в братской поддержке жителей Крыма и Севастополя, когда они твердо решили вернуться в свой родной дом. Vai tur doties, mūsu prezidents vēl domā? Ko viņš vairāk nedomā, tas ir par Davosu. Kā paziņoja prezidents Bērziņš, atpūtas pasākumos viņš piedaloties šaurā lokā un priekšroku vienmēr dodot savai ģimenei un savam makam. Bet fórumu rīkotājiem Davosā viņš nosūta vienkārši video sveicienu. Šaļi pa galvu vajag, jā? Ilgnēst sisti tikai, jā? Neveiksmīga sezona turpinās mūsu kurortpilsētā Jūrmalā. Nesen no turienes aizgāja mūzikas festivāls Jaunais Vilnis, tagad par iešanu promdomā Jūrmalas atkritumu savācēji. Ja vēl nesen mēs uztraucāmies, lai Jūrmala nepārvērstos par Krieviju, tagad jāsāk uztraukties, lai tā nepārvērstos par Itāliju. This is what the streets of Naples looked like 4 months ago, buried in garbage, hundreds of thousands of tons of it. Today some of it is still there, rotting and rancid. The people who live here are disgusted and outraged. Tikmēr Jūrmalas doma ar tās mēru Gata Truksni priekšgalā domā, kā risināt šo problēmu, bet iespējams, ka īpašam satraukumam nav pamata. Bagāta vieta ar daudziem atkritumiem ilgi tukša nepaliks. Mums pienākušas ziņas, ka par Jūrmalas atkritumiem jau ieinteresējušies atkritumu apsaimniekotāji no kaimiņu valsts – Sifons un Barada. Мотки выкинули, Сифон! Дольче Габбана! Смотрите! Два мужика на... Да ты чё, ё-моё? Чё? Борода! Да! Дольче Габбана, они ж гей! Да ладно, ё-моё! Kaislīga un dramatiska cīņa norisinās par to, kurš turpmāk vadīs Latvijas radio. Tā iepriekšējiem vadītājiem Siksnim beidzās pilnvar termiņš, tad nāca Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome, kura iecēla jaunu vadītāju – Pauliņu, kurš nekādā veidā nav saistīts ar Nacionālo apvienību. Viņš gan kādreiz ir bijis Nacionālās apvienības biedrs, bet tad aizmirst pārģistrēties. Tagad nepārreģistrējos, tā jāsaka. Un šobrīd ir politiski brīvs un pilnībā neitrāls cilvēks. Apsveicam Latvijas radio ar jaunu vadītāju. Kā jau raidījuma iesākumā minēja, šis gads iesācies uz skumjas notas. Tādēļ arī raidījumu noslēgsim ar kaut ko skumju. Šoreiz ar tiešām skumju tvītu.
Donalds Trumps, ASV investors, miljardieris, grāmatu autors un arī ASV prezidenta kandidāts. Pēc traģēdijas Parīzē ierakstīja šādu domu graudu. Ja nošautiem cilvēkiem būtu bijuši ieroči, tad viņi vismaz būtu varējuši aizstāvēties. Pieminēsim šo stulbību ar īsu klusuma brīdi. Tas šoreiz arī viss. Tā kā Domburšo vairs nav, bet Latvijas radio nonācis šaubīgi spēku rokās, šis raidījums paliek, ir un būs vienīgais, caurspīdīgais, godīgais un pilnībā atklātais politikas raidījums Latvijā. Šis raidījums politika saks, man sauc Nils Saks. Es skatos politiku, lai jums tas nebūtu jādara. Kur var internetā redzēt tos domburšlavus? Nevar. Tad pofig viņu tur atlaida, vai neatlaida, pilnīgi pofig. Simts dobliniem atīm redzami nepatīk, kā patiesība attīstos. Rihā noplukusī lapsa deva pavēli apturēt dombura raidījumu, jo apientusi viņa karta atskaitīties. Domburs tāds, domburs skitāds, taču savarnis har vienīgais. Tas nu tā kā būtu apiedzams. LMT jau no paša sākuma bijušais žurku kompānija, un tam visam klāt mūsu korumpētā valdība, bet par to īso laiku Domburs viņus izpuļķēja pēc pilnas programmas. Vai kļuva nērts vienotībai? Nē, drīzāk saskaņu centram. Tev visur vienotība vainīga Kremļa vateskalva. Vienotība un saskaņa ik viens, un tas pats teātris. Tā alga priekš Dombura no tavas kabatas nāk paradi klasi. Izveido savu raidījumu, kur pēc intervēsanas viss mainīsies. Kaza. Es nesaprotu šo skeču.